Par 2 gadiem pagarinās termiņu Krievijas federācijas pilsoņiem apgūt valsts valodu, lai iegūtu pastāvīgās uzturēšanās atļauju Latvijā. To paredz Saeimas konceptuāli atbalstītie likuma grozījumi, kurus izskata steidzamības kārtā. Turpina Madara Līcīte. Saskaņā ar iecerētajām izmaiņām Latvijas iedzīvotāji ar Krievijas pasēm varēs prasīt atļauju par 2 gadiem pagarināt valodas pārbaužu termiņu uzturēšanās atļaujas iegūšanai Latvijā, ja viņi būs izdarījuši iniciatīvu nokārtot pārbaudi. Debatēs Saeimā izskanēja galvenokārt noraidoši viedokļi par grozījumu nepieciešamību. Likuma prasības ir samērīgas, tās ir izpildāmas, un tie, kuri to ir vēlējušies izdarīt, tie to jau ir izdarījuši. Un tā ir arī būt tāda savā ziņā cieņa pret tiem godprātīgiem Krievijas pilsoņiem, kas ir ievēruši visu likuma prasības līdz šim brīdim. Kā nākas, ka likuma paklausīgiem pilsoņiem ir jāievēro likumi, bet ir daļa sabiedrības, kura var vienkārši uzspļaut. Un ko dara likumdevējs? Iesim viņiem pretim. Viņi ir nabadzi. Iesim viņiem pretim, iedosim vēl 2 gadus. Likuma grozījuma attieksies uz tiem Krievijas pilsoņiem, kas jau kārtojuši valodas pārbaudi, bet izkrituši. Tāda līdz šim ir 60% no visiem kārtotājiem. Atļauju uzturēties Latvijā varēs prasīt arī tie, kas nav kārtojuši valodas pārbaudi, attaisnojuši iemeslu dēļ. Opozīcija aicināja atbalstīt piedāvātās izmaiņas, lai izlabotu līdzšinējā procesā pieļautās kļūdas. Pensijas vecumā neegzaminējam cilvēkus. Neegzaminējam cilvēku. Viņiem tāpatās būs problēmas sadzīvot ar to, ka viņi nespēja līdz galam tur komunicēt. Viņiem jau ir problēmas, bet liekam viņus mierā. Es esmu dzimusi padomu laikā, par ko man kautrēties, par ko es esmu vainīga, es esmu piedzimusi padomu laikā. Vai arī man ir jābrauc projām no šīs valsts? Plānots, ka Saeimā galīgajā lasījumā par grozījumiem varētu lemt 14. septembrī. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.